labi, tev 5 no 35 izlozes. Pirmais skaitlis 13, otrais izlozētais 8. Trešais skaitlis šovakar ir 33, ceturtais izlozētais 2 un piektais skaitlis 30. Šīs dienas Lakloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 2, 8, 13, 30 un 33. Pie vērtīgiem laimestiem var tikt piedaloties papildspēlē Jokers, un veiksmes gadījumā šovakar tie var būt 150 tūkstoši eiro. Papildspēlis Jokers, pirmais cipars 3, otrais 5, trešais 9, ceturtais 0, piektais 2 un sastais, kas ir arī uzkrājuma plus papildskaitlis 2. Šodien papildspēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 3, 5, 9, 0, 2, 2. Bet papildspēlis Jokers 7 lielākais laimests ir 750 tūkstoši eiro. Papildspēlis Jokers 7, pirmais cipars 9, otrais 9, trešais 8, ceturtais 1, piektais 6, sastais 0 un septītais 8. Un papildspēlē Jokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 998168. Un tagad laiks noskaidrot, kā tad šovakar veicies mūsu loteriju dalībniekiem. Jūs uzmanībai izlūs rezultāti. Un Lakloto uzkrājumi nākamajai izlozē.